Šā gada 26. oktobrī notika kārtējā Liepājas speciālās ekonomiskās zonas valdes sēde, kurā nolēma atbalstīt labvēlīgo nosacījumu pagarināšanu prāmju satiksmei. Protams, mēs esam izbaudījuši to periodu, kad Liepājas ostā nebija neviena prāmju līnija. Patreiz jau strādājot kopā ar Scandlines pārstāvjiem, mēs esam iestrādājuši šo līniju. Uzņēmēji ir pieraduši pie tāda veida darbu un arī liepājnieki ir pieraduši, jo Liepājas pārējie uzņēmēji bez Terebalta aktīvi strādā. Vien no tādām nozarēm ir nestandarti negabarīti kravu pārvadājumi, kur ļoti plaši pieejam Liepājām. Un par cik ir jauns ienācējis Stenoline, kurš apkalpo prāmu līniju Liepāja Vācija. Un diskusijās gan šeit pie mums, gan arī uzņēmumā mēs nācām pie secinājuma, ka 13. Gadā mēs noteikti nemainām nosacījumus pret Stenoline uzņēmēju darbību. Līdz ar to mēs arī apkalpojošam uzņēmumam Terebalta saglabājām tieši tos pašus nosacījumus, kādi bija 12. Gadā, un neveidojām nekādas izmaiņas, lai maksimāli stimulētu visticamāk Zviedrijas līnijas atvēršanu nākošā gada laikā. Liepājas ostā ir tikai viena piestātne, kas ir piemērota prāmju uzņemšanai, 46. Un to jau no pagājušā gadsimta sākuma nomā un izmanto ostas kompāniju Terebalta. Ar nelieliem pārtraukumiem Liepājas ostā ir bijusi prāmju satiksme, kas ir veiksmīgi darbojusies nodrošinot kravu un pasažieru pārvadājumus. Tas ir nepieciešams, lai vispār varētu pastāvēt šādu līniju, lai varētu nodrošināt prāmju satiksmi, jo tie ir tādi noteikumi, pēc kuriem arī strādā, gan atlaides, kas ir piešķirts operatoriem. Tās ir bijuši gan Scandlinam, gan šobrīd tas ir, manuprāt, noteicis, ka viņš ir neatkarīgi, vai tas būs Stenlines, vai šobrīd ir Stenlines mums, vai cita kompānija. Jo prāmju satiksmi nedod tādu peļņu, lai varētu būt vienādi noteikumi un maksāt par šīm ienākšanām tādas milzīgas naudas, kā citi transporta kuģi, kas vēl ģenerāli kravas. Tā tas ir visā pasaulē un tāds arī pie mums. Šobrīd neatkarīgi no Liepājas ostas kompānijas Terebalta ir notikusi prāmju operātoru maiņa. Scandlines ir nodevis Baltijas līnijas Zviedrijas kompānijas Stenoline pārziņā. Zinām, ka pēc jaunā gada būs jaunas prāmes, būs mainījis urdu pret citu, lielāku jaunāku. Esam tikušies vairāk kārtīgi ar pārstāvjiem operātoru. Saprotam, ka viņi strādā uz attīstību, tā kā domājam, ka nākotnē būs varbūt vai kāda jauna līnija vai arī, bet tas viss atkarīgs no viņiem. Tā kā mēs ceram, ka būs labāk gan mums, gan liepājniekiem, gan visai valstī. Jau kādu laiku diskutēts par prāmu līnijas atjaunošanu no Liepājas Zviedrijas virzienā. Pat cik Stenlines ir Zviedrijas kompānija. Skaidrs, ka tas nenotiks vienā dienā, tas ir ilgstošāks process un šādas līnijas jaunas atvēršana saistīts ar ļoti lielām investīcijām. Līdz ar to tas ir tāds, nav vienas dienas jautājums, bet mēs domājam, ka tas agri vēl tas notiks. Lai uzņēmēja darbība būtu veiksmīgāka, Terebalta atzīst, ka ir par maz ar esošo līniju Liepāja Travemīna, kurā kursē divi prāmi. Kā liecina statistikas dati, šā gada 9 mēnešos Terebalts sasniedzis 63% kravu apjomu pieaugumu, bet pasažieru skaits palielinājies par 64%.